Nereizi viens ārpilsētas viesis norādījuši uz pilsētas sarežģīto transporta schēmu, esot viegli iebraukt, bet grūti izbraukt un atrast galamērķi. Īpaši problēmas iebraucējiem rodas maldoties pa ielām, lai nokļūtu vecpilsētā. Pēc vairāku mēnešu darba ir rasti vairāki priekšlikumi un turpina Vidzemes televīzija. Cēsu pilsētas viesu viens no iecienītākajiem galamērķiem ir vecpilsēta. Lai gan vietējie pie tās transporta schēmas jau pieraduši un zina visas ieliņas, pa kurām var vai nevar kaut kur aizbraukt, iebraucējiem bieži vien nākas maldīties. Iebraucējiem sarežģīts, grūti atrast ielas un tā orientēties sevišķi pa vecpilsētu. Tur pusēsim jābrauc uz riņķi, lai teiksim, nokļūtu kaut kādā konkrētā adresē. Šīs problēmas risināšanai arhitekts Toms Kokins piedāvā veidot tā saukto vecpilsētas loku. To veidotu trīs vienvirziena ielas, tā pilsētas viesiem atvieglojot ne tikai nokļūšanu vecpilsētā, bet arī pēc tam citu objektu atrašanu. Vēl viens ieguvums šādai kustībai būtu arī pašiem cēsiniekiem un vietējai uzņēmējdarbībai. Vienvirziena iela jau mums izvietot autostāvietas ielas malā, un otrs, ka pati ielas telpa ir mazāk trokšņaina, mazāk bīstama gājējiem. Un tas ir ļoti būtiski, ja mēs skatāmies pilsētas telpu kopumā uz cik viņi ir pievilcīgi vai labelīgi viesiem gan iedzīvotājiem, tad tā ir tieši šī sajūta ielas telpā, vai mēs tur jūtamies patīkami, vai mēs tur gribam ilgāk uzturēties, vai mēs tur gribam varbūt piesaist, varbūt tie ir kādā veikaliņā. Priekšlikums Tomam Kokinam ir arī kā padarīt pievilcīgāku pašu pilsētas centru vienības laukumu. Šobrīd tas viss ir atvēlēts transportam, taču realitātē autovadītāji izmanto tikai nelielu daļu no lielās platības. Viņa prāt pārējo daļu vajadzētu nodalīt gājējiem un velobraucējiem, un ņemot vērā, ka vienības laukums svētku reizēs kalpo kā saieta vieta, te risinājums varētu būt pārvietojamies stābiņi. Pagājušajā domas sēdē viņš prezentēja savu šo te visu to ideju, un deputātiem tika atzīstams kā labs, bija labas atsauksmes ļoti. Un tas ir vienkārši arī mūsu komunāla nodaļai pāriem darbiniekiem šos te tiekties. Ņemot vērā gaidāmo Cēsu dzelzceļa stacijas rekonstrukciju, Toms Kokins norāda, ka reizē pievilcīgāku un efektīvāku izmantojumu vajadzētu padarīt arī tās apkārtni, tā piemēram stacijai pieguļošo Raiņa ielu. Arī tur aptveni puse ielas braucamā daļa netiek izmantota, taču to sašaurinot būtu vieta gan apstādījumiem, gan veloceliņiem, arī autostāvvietām. Un tas ļautu ielai iegūt arī skanīgu nosaukumu – Raiņa bulvāris. Elīna Lapiņakovas, Grūmiņš, Vidzemes televīzija.